Labdien visiem! Mēs ejam ar Gundiku pasteigā pa mazu apli. Mēs ejam tādā mežielokā, kaut kādā reglītes un tā. Mums ir divi kādi razmainīgi Naidžovs un Loti. Viņi nesaprot, ko viņi dara vienkārši. Jā. Naidži! Otē! Mēs, karoči, viņu saucam. Jā, mēs nesaprotam, ko mēs te daram. Mēs ejam tādā, kā vai pasaka, atvieglotā pasteigā. Ko? Jā. Mēs ejam, ka reši tādā atvieglotā pasteigā, tādā vēsumiņā, bišķiņ gribējās no mājām vēl tur kaut kur no visiem visu vaļā. Tikai mums tikai tā nelaika, mēs bijām aiziet tā kā līdz skolai. Un kaut kā dīvaini tas tā viss sanāca. Mēs tādi cilvēciņi, kas tā kā no laukiem izmukuši, gribējās bišķi pasteigāties. Un te ir mani draugi. Tā, tas ir tas suns, par ko mēs runājām. Tā, es mēģināšu viņu dabūt kadrā. Tikai es atvainojos, arī nesanāks Facebook draugi. Un tāda brīnišķīga pasteiga, tie, kas skatīsies. Tā, Naidži! Te ir tā trakā egle, labi, nepievērsies viņai uzmanību. Naidži! Fifi! Labi. Jā, mēs turpējam šo filmiņu. Tā ir Lotte, par ko mēs te runājām. Tā, tadadadā. Vat, ka es saku, jā, kur kā es jāliek. Labi, Gundika. Lotte. Labā meitene. Labā Lotte. Tā ir Gundika. Kur ejam? Ejam. Tā ir Lotte. Tā mēs turpējam šo brīnišķīgo filmiņu. Reka, neko vēl viens draugs atās. Čau, Naidži, tu arī kadrā. Tik jā, super, puika. Es varēju pēc mums Andri aizsūtīt, jā? Labi? Labi? Kāpēc? Vai nav pārāk garš? Nē, būs labi. Nav tik traki. Man netrauza. Es pie tās pieredz. Man patīk tā vieta īstenībā. Man ir tāds klūs, tāds mierīgs, vai ne? Man eglas tāds. Jā, tās eglas tāda. Naidži! Otē! Jā, tie mūsu divi razbainieki. Karši. Viņš jau ielīd iekšā sekundē saprot. Ā, jā, nopeldies varbūt. Es nevaru. Tas ir tās pārgājans, ka es nevaru. Tā arī ielīdīs. Es nevaru. Es nevaru. Šie suņi vienkārši fantastika. Es nevaru. Es nevaru. Es nevaru, tu skats vienkārši. Tā ir lauteņa nopeldījums. Oj, nē, tikai tagad nenākies jūs žurkas. O, nē, ej prom, Naidži, prom. Tās parojā. Es nevaru. Kādā patika Gundika? Jūs žurkas abi. Tā ir Lotte slapjā žurka. Jā, viņa ar nopurnojas.
Ihan Lotte. Ei priekšu. Jā. Ēmi. Tā ir Gundega ar Naidžalu. Un man, ar mani iet kopā Lotte. Lotte no izgudrotāja ciema. Jā. Jā, jā. Oto Lotte jau. Gundega es jau nāku. Tā ir Gundega. Viņa ir tāda, jā, tāda aktīva mums. Es nevaru šties aptie žurkas. Visu labu, čau visiem. Jā, tie suņi. Jā, nofči.